te brauc, zin kā viņu sauc valds. Krekls balts vienmēr sakops darba galds. Katrs joks ilgstošs, tiek no galvas kalts. Pēc tam pa 10 reizēm malts un ārā spļauts. Un kamēr daži, kam bēž galvā šauts, kuļ tukšs salmas valds, pret visu paliek atturīgs un auss. Nosvērts idejas, protams, plaukst un rosās. Rodās vienotru, teiksim, pat uz godu, bet nevien no tām tā arī netiek pilnveidot. Plus kā dieva sots, kas visu laiku viņu moc un grauž. Justies brīvi nav dots, ja apkārt ir vairāk ļauš, pat ne taukš, pietiek ap pāris. Un te ne tas āra, ne ta klāra māra, atkal vāra aizok valtu uz vietējo bāru. Pa pusēju klubu, o tas ir skats par rublu. Piedāvājos uzmanībai tagad pirmo dublu. Kā stikliņš skaidrs, viņš nedaudz baidās, jo apkārt skraid, tik daudz būtnes laidās. Te aiz rokas raust, te saķerais kaus un uzstājīgi sauc. Ejam uz deju plats! Valtam izbolās acis, stāvs saceļās mat, padus slaps un iekšā visu krat. Pats tā trīc kā rudens vēja lap, sajūts kā ejot uz bezcerīgu klapu. Viņš knap turās, lai nepaģībt, arvien biežāk sviedru lās, stek pa ģīmu viņš izspiež. Nē, es labāk palikšu sāņus, jo kopš bērnības šāda sabiedrības slāņus ir nolkus pie vietas viņu māmiņu un krustmāte taņa no zaņas. Šobrīd visādi skaņas un absurds domas pa valti galvu šaudās. Vēl nedaudz spriedz un viņš jau sāks raudāt. Un te vēl kaut kā no rokām izslīd glāzi, jo puls nerims tā skandināt frāzes. Piedod džedzu, uz pied grīdā gāzi vai pieber ogles. Kā valsts no tā viss ir nogus. Sakot zobs, viņš virzās līdz letē, vēl jānoiet pāris soļi pa trepēm. Pa ceļam nevien nepē, tik štuko, ko varētu paņemt, lai sajusto šeit brīvi kā stepē. Un vienreiz beigtu sark, moška paņemt marku. Nē, tas pa bargu un būs baigās ap parku. Kļučīs, grūzīs, nevarēja saprast muziku, tad jau labāk gram koku, nu vismaz pusīt. Vēl ir dzirdēts, ka ir tās stikliņa ampuls, pa deputātu tās ņem, lai uzturētu sapulcs. Jautrākā garā, vēlas, lai viņas parauj, paralēli skanot sauklim sarauj. Viņš paņēmis 2 B52, 4 tekilas bumbu, pa vidam šņābe alu un kola rum. Jau aiziet dīdžiem kaut ko stumta pie tums, mēģina dungot rum. Un te viņš uzkārpījās uz lietas kaut kā sāniski, sāk ārdīties, raut nos no sevis grāns. Un aiziet striptīs, vai kā saka strīpindei, tur viss slipīgs, viņš paslīd un ar seju bams pret lēt, hopa augšā un kā feja burvi pociem. Viņš ap ūdžu vicina draugu, saka, ejam, bet valsts nereaģē. Viņš paņem aizāķē krānu aiz apenēm un gar sānu pa tapitēm taps. Tas bija lieki, toties klātsošiem par lielu prieku. Viņš nobļaujās šāmpi visiem, es lieku, un sniedzoties pēc maka arī beidzās valdu vakars tā. Iekšā riebīgs meldz, bildi un skaņa peld, jā, pie tam nesinhroni. Klāti vecīt kom un tā blom, un ne pēc savas vaļas. Viņš nogāžās gar zemi, tā kā tāds gaļas blāķis, pat apsarga neņemās viņu tagad vāķīt. Pēdējais, ko viņš izbļauj bija, bļāģi, jak jūs pāķi! Jo visam pielikt punktu sēriju, atsiņai no mērī, smirta kā būt dzērs, lēt parfumēriju. Ļauts iet ar līkumu, raustās kā no bērijas savulaik, citi atkal noskatās sērīgi un pasaka, ak vai, kas tav valtam vains, nu drusku novārties, drusku siekalains, sejā kretīnis smaids galva tā kā spains, nu kurš te nav redzējis šādu veidu ainas? Vairāk, bet tagad viņš sanāca vienā miķī. Ne tuvāk, drīzāk pat tālāk no miķa pat, un pa vidu viņiem it kā sanāk vēl vairāk pa kreisi tagad paēk. No manas puses pa kreisi. Paņem bišķi sienāt cauri, taču tuvāk pie miķa. Kur šito te? Tā kaut kā pamēģināt.